Valdības ministriem otrdien jāver vaļā mape ar nākamā gada budžeta prognozēm un izdevumiem. Taču tajā vēl nebūs ilgi gatavotās nodokļu izmaiņas. Valdošo partiju starpā par tām aizvien nav panākt vienošanās. Uz nodokļu reformēšanu aktīvi uzstāja Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie, taču nosacītie valsts maka turētāji no vienotības izsakās noslēpumaini, piesardzība saistīta ar netik labajiem ekonomiskajiem rādītājiem. Faktiski šis gads un tā pirmā puse ir bez izaugsmas, tādas reālās izaugsmas un inflācijas, kā ir saprojām kaut kāda neliela algas un teiksim, darba tirgus plus mīnus ir ok, bet tā kopumā reāla ekonomika neauga šobrīd. Kā mēs finansējam aizsardzības izdevumus un lielākus procentu maksājumus, to jautājumu mēs īsti neesam atrisinājuši, vai tas ir mēs kaut kur citur mazāk tērējam, vai arī mēs palielinām nodokļu ieņēmumus. Un tas ir tas pamats, kāpēc ir saika runa par to, ka kaut kāda nodokļa būtu jāpalielina. Finanšu ministrs Arvils Ašerādens vasaras sākumā Eiroparlamenta vēlēšanu priekšvakarā pieļāva, ka augošos aizsardzības izdevumus varētu finansēt ceļot pievienotās vērtības nodokli par 1% punktu. Taču saņēma stingru nē no kolēģiem valdībā. Šondeļ, pēc atgriešanās no atvaļinājuma, ministru prezidenta Evika Siliņa par izmaiņām nodokļos izteicās nekonkrēti. Aicināja visus vēl paciesties. Budžets īsti nav tāds, kas daudz ko atļauj, tāpēc ir jāmeklē risinājumi, kā to var izdarīt, lai mēs varētu tiešām parādīt, ka nevienlīdzības mazināšana ir tā, ko mēs esam solījuši un ko mēs arī varam izpildīt. Politiķi no valdības partijām vairāk runā par darba spēka nodokļu samazināšanu zemāk atalgotajiem. Šajā rādītājā Latvija jau gadiem Baltijā iepaliek. Kas, manuprāt, pats būtiskākais, pārskatot darba spēka nodokļu regulējumu un tieši algu grupā, kas ir līdz 2000 eiro, kura visvairāk arī nodarbināto. Mazāk dzird idejas, kā šo nodokļu samazinājumu kompensēt. Ir apsolīts pievienotās vērtības nodokli necelt. Jūtama gatavība pieklājīgu summu pasmelties Komercbankās, tā sauktā virspeļņas nodokļu veidā. Arī šajā brīdī ir plus, mīnus, ar nelielu mīnusu, bet tomēr fiskāli neitrāla šī telpa. Tad viens banku virspeļņas nodoklis vientie ir papildus 100 miljoni, jo nākamā gada budžetā, ko potenciāli varētu iekasēt. Bet diskusijas ir tikai sākušās. Ekonomikas ministrs Valainis piedāvā virspeļņas nodokli bankām piemērot individuāli. Ja bankas kāpinās kreditēšanu, tas samaksāto varēs atprasīt. Progresīvo frakcijā gan atmaksai nepiekrīt. Man īstenībā nepatīk šādi nosacījumi. Manuprāt, jāievieš šāds tīrs virspeļņas nodoklis. Bet skatīsimies, tur vēl tā saruna var būt priekšā. Pats svarīgākais ir, ka viņš tiks ieviests. Bankās dzirdama neapmierinātība gan ar pašu virspeļņas nodokļu ideju, gan ar jautājumu vilkšanu garumā. Ja ir doma par to, ka ir vēlme, lai bankas aktīvā kreditē, tas nozīmē, ka bankām šie plāni ir jābūvē, jāstāst, kā to darīt, kā finansēt. Un ja visu laiku reiksim, neziņa, kurā brīdī atkal kaut kādi nodokļi pamainās vai ir lielāki izdevumi, ne visām bankām tas ir būtis, bet atsevišķām bankām papildus nodoklis nozīmē to, ka tev ir mazāks kapitāls paliek, ko tu var pēc tam lietot ekonomikas kreditēšanai. Lai nofinansētu nodokļu samazinājumu zemākajām algām, progresīvi arī mudina ieviest papildu 10% nodokļu lielāko dividenžu izņēmējiem un celt ienākumu nodokļu likmes lielāko algu pelnītājiem. Šeit es runāju par iedzīvotājiem, kuri pelna 4, 5, 6, 7 tūkstoši eiro mēnesī. Es uzskatu, ka arī šo iedzīvotāju interesēs ir maksāt vairāk nodokļus, jo tas radīs apstākļus kopumā labākai izaugsmai un labklājībai valstī. Tas nozīmētu, ka Saeimas deputātiem nāktos pacelt nodokļus arī sev. Piemēram, viens no koalīcijas apspriestajiem variantiem ir ieviest pieaugošas ienākumu nodokļu likmes, sākot ar 20% un beidzot ar 36% lielo algu galā. Taču akmenī nekas iekalts nav. Man jāsaka, šis būs laikam viens no komplicētākajiem budžeta sastādīšanas procesiem, ko es atceros savā politiskajā karjerā. Finanšu ministrs Ašerādens atzīmē, ka primāri jātiek galā ar aizsardzības un drošības izmaksām. No ministrija iesniegtajiem prioritāro pasākumu pieteikumiem 1,3 miljārdu eiro apmērā 40% skar tieši drošību. Protams, ka budžets ir primārs. Jā, tātad budžets ir jāpieņem. Mums ir jau 15. oktobrī jānes uz Saeimu budžets. To paredz likums, vai ne? Mēs nevaram ignorēt. Attiecībā uz nodokļu reformu ir jāatrod kompromisi, kā mēs varētu virzīties priekš. Ir scenāriji, kā varētu to darīt, bet galējas vienošanās vēl nav. Aizrauties ar augstu budžeta deficītu Eiropas Savienībā vairs neļauj. Valstīm jācenšas iekļauties 3% deficīta robežās. Pretējā gadījumā Eiropas komisija iejauksies izdevumu ierobežošanā. Tomēr politiķi vēl soli censties pārliecināt Eiropas komisiju pievērt acis uz deficītu lielo aizsardzības izdevumu dēļ.
ir investīcijas, par kurām jāmēģina būs pārliecināt Eiropas komisiju, ka tās neieskaita no šajā 3% deficītē, kas var atkal atslogot budžetu, un tās summas ir gan lielas. Un ja tas nesanāk? Nu, tad būs attiecīga situācija, kur būs valdībai jāmeklē risinājums. Jāpaliena nodokļu vairāk, nu, lai aizsardzība varētu nofinansēt. Es domāju, līdz tādām lietām mēs vēl tāls ceļšējums. Mēs esam runājuši par lielāku šo te budžeta deficīta līmeni. Nu, tā komisijas atbilde ir stingra un skaidra un gaiša. Nē, tas nav iespējams, tātad jums ir jāiekļaujās šajā te līdz 3% budžeta deficīta robežās. Jāsacīnā, ka, lai gan darbaspēka nodokļu mazināšana valdībai būtu labs darbs, ar ko palepoties, šogad to izdarīt ir krietni grūtāk nekā iepriekš.